apdomāt, vai tas ir šajā te lielajā virzienā. Ja mēs runājam mazliet jau detalizētāk par Latvijas valsts simtgadi, tad arī šeit ir tikai apkopotas tās galvenās domas, kas jau kopš 2014. Gada tādā vai citādā veidā ir iekļautas sarunās, diskusijās, ideja apmaiņās par to, kā vislabāk mums to savu simtgadu svinēt. Un šeit atkal ir tā piederības sajūta valstī. Nu, ar ko jūsu piedāvājums palīdzēs veidot vai stiprināt vai tālāk attīstīt vai dažādot šo piederības sajūtu? Vai tas būs mazais bērns, kurš kaut ko izdarīs savai kopienai, vai tas būs jebkuras nozares cilvēks, kurš apzināsies, ka tas ikdienas darbs, ko viņš dara, ir ļoti cieši saistīts ar valsti, tās attīstību, tās starptautisko lomu un tā tālāk. Saliedēt sabiedrību, vairojot sadarbību līdzatbildību. Un te ir ļoti, ļoti svarīgi atcerēties, ka labs projekts ir sadarbības projekts. Protams, ideja vienmēr nāk no viena cilvēka vai viena draugu vai līdzīgi domājošo grupas, bet tad jūs skatāties, kam tas varētu būt interesanti, kam tas varētu būt vajadzīgs, kas varētu mums palīdzēt šo ideju īstenot, kas varētu nest to rezultātu tālāk. Un tikai tad, ja mēs veidojam šo te sadarbību, kas faktiski jau dzīvē vienmēr pastāv, bet to ir jāprot apzināties un to ir jāprot padarīt labāku saredzamu, tādu apzinātāku. Uzstāt rīcību, nu, tas ir skaidrs, un arī šeit domājiet par nebijušām, daudzveidīgām, mūsdienīgām izpausmēm un veidiem, kā to darīt. Protams, mēs visu laiku runājam par to, ka Latvijas valsts simtgade ir laiks, kad mēs nostiprinām un skaļi pasakam, kas ir mūsu pamatvērtības. Bet pamatvērtību komunicēt var arī mūsdienīgā veidā, un varbūt tieši tas ir tas, ko mēs mudinām domāt un darīt šīs programmas ietvaros. Jauna impulsa ilgtermiņa attīstībā. Lai tas, ko jūs redzāt, nav tā vienai dienai, vienam rītam, ierobežotam cilvēku pulkam, domājiet par to, kā jūsu radītais atkal kļūst par sēklām kaut kam tālākam, kaut kam nākošajam. Un kā tu izmanto daudzkārt un padarīt interesantu un vērtīgu plašākā mērogā. Un te ir tas vārdiņš pārnozarisks, un te mēs tā gribētu teikt, jūs, protams, katrs domājat no savas jomas, no savas specialitātes vai savu ieņemamā amata, pozīcijām, bet jebkurā gadījumā Latvijas valsts simtgades stāsts ir stāsts gan par māksliniekiem, gan par celtniekiem, gan par zemniekiem, gan par zinātniekiem, par ikvienu, jo ikviens no šiem cilvēkiem ar to, ko viņš ir darījis, ir veidojis mūsu Latvijas valsts simtgadus un ielicis un šodien ieliek pamats nākamajiem simtgadiem. Un atkal, gan tas, ka šīs varbūt idejas jūsu stāstiem, jūsu darbiem, gan, ka tā var būt auditorija jūsu paveiktajam, par to ir visu laiku svarīgi atcerēties, ka tas nav kultūra šaurā, bet kultūra ļoti, ļoti plašā, arī valstiski nozīmīgā izpratnē. Šo gaizvadīto gadu gaitā ir izkristalizējies tāds ļoti, manuprāt, jauks veids, kā piecos pamat jēdzienos ielikt šīs te Latvijas valsts simtgades 5 gadu norises pamat domu. Un te jūs redzat, ka katram gadam ir savs atslēgas vārds, un tas attiec faktiski arī uz projektu, faktiski arī uz idejas attīstību, jo arī valsts jau sākotnē ir bijis ideja, kas ir jāpadara par realitāti. Gan 1917. Gan šis 2017. Gads ir gribas gads. Toreiz cilvēki nolēma savas ieceres pārvērst savu gribu rīcībā. Tad bija valsts dzimšana, tad to vajadzēja varonīgi aizstāvēt, tad bija brīvības sajūta, un tad, kad mēs esam brīvi, mēs darām tās ir kā ikdienišķās lietas. Dibinām institūcijas, iedibinām sadarbības veidus, radām jaunas institūcijas vai norises. Un tad mēs vienmēr atceramies, kad ir tā augšana un attīstība, kam ir jāiet uz priekšu. Un atkal varbūt šī jēdzienu virkne, varbūt šī te formula mūsu valsts izaugsmē arī kaut kādā veidā nodara jūsu stāstā, lai kas tas būs, ko jūs izlemsiet stāstīt.
par savu tuvāko apkārtni, par visu Latviju kopā, par Latviju Eiropas un pasaules kontekstā, vai to, kā Eiropa un pasaule ir palīdzējusi Latvijai kļūt tādai, kāda tā ir šodien. Viss iepriekš teiktais tev arī bija par to, lai jūs savas idejas, savas konkrētās idejas ieliekat, izstāstīt, kāpēc tās ir īstās, lai tās krēslotu mūsu Latvijas valsts 100 gadus programmu un vienlaikus arī parādītu, kāds ir to potenciāls. Tātad nodrošināt Latvijas valsts 100 gadus svinīgu daudzveidīgu un kvalitatīvu kultūras norišu īstenošanu un sagatavošanu īstenošanu. Bet atkal atceramies, ka kultūras norises var stāstīt stāstu par jebkuru dzīves daļu. Kultūra kā izpausmes līdzeklis, kultūra kā izziņas līdzeklis. Un te nu tās mūsdienīgās iespējas ir vienkārši neaptveramas. Un to jums ir ļoti svarīgi atcerēties. Tas kopējais vēstījums, kā jau daudzkārt izskanējis, ir, ja mēs nonākam līdz tam, ka kāds cilvēks, kurš līdz šim to tā ne klusti, ne skaļi, sevī nebija noformulējis, un viņš tomēr saprot, jā, es esmu Latvija, un no manis ir daudz, kas atkarīgs. Vispirms mana dzīve, tad man apkārtējo dzīve, tad jau ir dots ļoti labs ieguldījums Latvijas valsts 100 gadus svinēšanā. Kā vēl viens dokuments, kas jums ļoti labi nodara, veidojot savus projektus, nevis tāpēc, lai izkopētu lielas vinkopas ar citātiem un atsaucēm, bet lai uztvērtu būtību un lai saredzētu to, ļoti lielo dažādību, ir svinības sagatavošanas programma, kur jūs varat atrast arī norādītajā adresē, un šī informācija mums būs pieejama. Paskatieties, cik liela dažādība tur var ir, ka tur var būt. Tātad atkal par jebkādām saimniecības nozarēm, par jebkādām cilvēku grupām, par jebkādiem vēstures periodiem. Bet tas jautājums ir, ko tas mums dod šodien un ko tas mums dos nākotnē. Jau minēju par sadarbību, par bērnu un jauniešu iesaisti. Ja mēs izējam no šī viedokļa, ir brīnišķīgi, ja jaunieši sadarbojas ar senioriem, ja uzņēmēji strādā kopā ar kultūras cilvēkiem, ja pašvaldība ir apzinājusi nevalstiskās organizācijas vai aktīvistas, kas ir tās apkārtnē, un ja patiešām tas, ko kāds dara, ir vajadzīgs lielākam cilvēku skaitam. Un tad šeit tā mūsdienīgā radošā komunikācija. Domājam tā, lai ir interesanti. Vienmēr jautājam, vai man pašam, ja es nebūtu iesaistīts, vai man pašam būtu interesanti iet uz šādu pasākumu, skatīties šādu publikāciju, izstādi vai kaut ko citu. Kuras varētu būt tās sabiedrības daļas, kuri varētu būt jaunpienācēji caur manas organizētajām norisēm, kas iepazīst kaut ko vairāk, kaut ko savādākā veidā. Un, kas ir jaukāks par ballīti? Gatavošanās ballītei. Un tieši tādēļ arī pievērstiet uzmanību šim sagatavošanās procesam, jo tur visvairāk būs sadarbība, ideja apmaiņa, pamatojumu, atrašana, kāpēc tas vai cits strādā vai nestrādā. Un tad kopā varbūt dažkārt pat paredzot zināmu elastību iecerētajiem rezultātam, pārbaudot uz cilvēkiem, mēs nonāksim pie vislabākā rezultāta, vislabākās dzimšanas dienas dāvanas. Tagad mums lietīgi jau konkrētākas, praktiskākas lietas, kas jāatceras un kas jāņem vērā, bet ja jums būs kādi jautājumi, tad mēs visas labprāt arī atbildēsim tālāk tajā gaitā. Jā, paldies. Mēs esam jau saņēmuši vairākus jautājumus par tehniskiem. Par tehniskām lietām. Par to arī Linda vēlāk vairāk stāstīs. Mēs gribam uzsvērt, protams, mums ir svarīgs saturs. Bet nevajag aizmirst arī tādas lietas kā noformējums, kā skaidrs un konkrēts vēstījums par iesniegšanas datumiem. Pēdējā diena ir 24. novembris, pulksten 12. Bet atceramies, ka 24. novembrī jūs vairs nekādas atbildes jautājumiem nesaņemsiet. 17 dienas palikušas, Inga atbildēs jautājumiem līdz 23. novembra pulksten 4. iespējams. Tāpēc aicinām tiešām tam pievērst uzmanību, jo ātrāk jūs sagatavojat projektu un iesniedzat, jo ir lielāks iespējas, ka jums norādīs vai aicinās kaut ko labot vai veiksmīgāk noformulēt.
Konkursa rezultāti būs janvāra beigās nākamā gada. Un, ja jūs esat iepazinušies ar nolikumu, tad šī naudiņa, kas tiek piešķirta jums šī projekta ietveros, ir jārealizē līdz 18. gada 31. decembrim. Kā minēju, skaidri un īsi formulēts, korekti noformēts, ir konkrēta veidlapa, kura jāiesniedz un jāaizpilda. Aicinām neiesniegt savus CV uz 16 lapām. Mēs ticam, ka jūs visi esat ļoti prasmīgi un daudz kur piedalījušies, bet mums ir būtiski zināt svarīgāko. Aija jau minēja, es arī minēšu un iespējams vēl kādu no kolēģiem. To teiks, mums ir būtiski runāt par nākotnes dimensiju. Jo mēs svinēsim Latvijas valsts simtgadi, bet būtiski ir kāda Latvija ir. Tagad kādu mēs to veidojam, jo mums ir iespēja to ietekmēt. Arī būtisks aspekts jums ir jābūt juridiskai personai reģistrētai Latvijā, lai iesniegtu projektu. Finansējums šī gada konkursam būs nemazāks 500 tūkstošiem eiro. Linda vēlāk arī pastāstīs, kāds ir apmēram tas sadalījums un kāda ir ieteikumi. Cik daudz naudiņus prasīt. Un būtiski ir arī tas no šī gada, kad notika 17. gada konkurss, jo šis tehniski skaitās 18. gada konkurss. Pieteikums ir jāiesniedz gan drukātā formātā fiziski Kultūra kapitāla fonda telpās Krišāna Valdemāra 20. Un tur ir konkrēti pieņemšanas laiki, bet arī jāsūta elektroniski un šiem abiem dokumentiem ir jāskrīt. Tā kā jūs, piemēram, izsūtat pa pastu, kas arī ir iespējams fiziski drukāto dokumentu, jums noteikti šim ir jābūt ieskanētam un tieši tādam pašam jābūt nosūtītam uz elektronisko pastu adresi PDF formātā. Jā. Un, tās ir tādas nianses un knifi, bet lūdzam tās ievērot, jo tas ir paredzēts nolikumā. Kādus ieteikumus mēs gaidām vēlreiz tātad, pievērsiet uzmanību veidlapai pieteikuma, kur ir koncentrēts pārskats par to, lai cilvēkam no malas izlasot būtu pilnīgi skaidrs, par ko ir šis projekts, kas tajā piedalās, un kāda ir galvenie mērķi, kāda ir mērķa auditorija. Tur ir palīgs anketāri norādīts, kas jums tā kā jāmin, lai būtu skaidrāks. Ja, tāds ieteikums no šī gada konkursa, jūs uzrakstat vienkārši projekta nosaukums Zied zīles, piemēram. Mums nav skaidrs, kas tas ir koncerts, izstāde, aktivitāte, nekas tam līdz. Jā, tas arī Inga man komentēja, ka nevajag arī, protams, rakstīt Latvijas valsts simtgades skaistāko putnu un koku apvienoties projekts zīles. Vienkārši, lai ir skaidrs, kas tas ir, kas tā ir par norisi. Kā minēja, protams, mums būtu skaidri jāsaprot, kam tas ir, cik daudz tas ir, un jo plašākai publikai tas ir, jo labāk. Tomēr aicinām nenorādīt, ka projekts ir paredzēts visiem Latvijas iedzīvotājiem. Jo tā nevar būt diezgan neiespējami. Vajag nišēt un norādīt konkrētu mērķa auditoriju. Un interesanti projekti ir tie, kas ir vairāk starpdisciplināri, ja tā saka, tie crossover projekti. Kā pirms tam minēja, aicinām skatīties, kas ir, kas varētu būt saistoši konkrētai mērķa auditorijai un nosvinēt Latvijas dzimšanas dienu. Par iespējamiem darbības virzieniem, kādos varētu būt jūsu projekti, mēs arī izsūtīsim šo prezentāciju visam jums dalībniekiem un ieliksim mūsu sociālajās platformās. Būtiskākie var domāt par valstiskumu tapšanu, bet nedomājiet to tādā aspektā, ka pirms 100 gadiem tapa Latvijas valsts, un tagad mēs svinam 100 gadus. Padomājiet arī par starpposmu,
kā valsts ir tapusi, kas notika 1928. Gadā vai 1955. Un sasaistiet to ar šodienu un ar nākotni, un projekts būs interesantāks un iespējams palīdzēs ieraudzīt Latviju ar jūsu acīm interesantā veidā. Kultūra ir svarīgs valsts sastāvdaļa, bet tas nav vienīgais, jo valsts, protams, veido arī cits norises. Tās varbūt gan sporta aktivitātes, gan, kā es iepriekš minēju, šie starpdisciplinārie pasākumi. Tad atkārtojos, aicinām domāt par paliekošām vērtībām, lai nav tā, ka es tagad kaut ko radu, un tas ir svarīgs tikai man, bet domāt arī par to, ko jūs atstājat, kā jūs veidojat savu Latviju šobrīd, ko jūs atstājat tiem cilvēkiem, kas svinēs Latvijas 200 gadi, kas visticamāk nebūsim mēs. Un, un būtisks vēl aspekts ir šī startautiskā sadarbība, jo, ja jūs zināt, tad arī Lietuva un Igaunija svin Latvijas, Latvijas 100 gadi tie svin, savas 100 gadi nākamgad, tāpat kā šogad to dara Somija. Un ir, jūs varat padomāt arī par sadarbību ar šīm valstīm vai aspektu, paskatītos Latvijas valsts 100 gadi šādā kontekstā ar citām valstīm, kuras svin 100 gadi. Jā, tas, ko mēs vairāk kārt jau aicinām, ir šī plašākā auditorija, kuru mēs aicinām, kurai mēs aicinām pievērsties un iet, teiksim, laukā no savas ierastās vides, nevis lūdzu nāciet pasaulē, kas notiek pie manis un te, bet meklējiet jaunas vietas, interesantas norises. Un mēs diezgan daudz uzsveram šo vārdu norises, jo mums ir aktuāli, lai šie projekti ir tādi, kur var līdzdarboties, iesaistīties citi, lai tas nav tikai projekts par vai norise, kurā viss ir gatavs. Un es atnāku paskatos, un tā teikt, es neredzu tam savu iesaisti vai savu degumu. Minēju par līdzdalību, jā, un būtiski arī runāt par šīm sociāli jūtīgajām un vispār cilvēciskajām vērtībām, jo nav tā, ka valsts tapšana ir bijusi priecīgs process, viss ir noritējis veiksmīgi, un arī vienkārši atcerēties par notikumiem, cilvēkiem, un atbildīgi uz to reaģēt, un iespējams mums rodas kādas labas idejas, kādas šīs sociāli jūtīgās tēmas pasniegt, veidā, kas ir uztverams tāds lielākai publikai. Jā, un es minēju, ka Latvijas valsts veidošanās nav bijis tikai rozēm kaisīts pasākums, un sākumā aizmirsu pieminēt, ka mums pieminās arī vēl vien Latvijas valsts 100 gads biroja kolēģi Linda Pastara, kas ir sabiedrisko attiecību speciālists, un es viņu aicināšu pastāstīt jums par komunikāciju lietām, kas ir arī ļoti būtiski Latvijas valsts 100 gadas vēstījums. Jā, paldies, Ilze, mums laikam abas Līnas apvienoja sākumā. Ietaupot laiku, jā, labdien, Līna Pastara, Latvijas valsts 100 gadas birojas, Ilzes un Aijas kolēģi, un arī strādājam ar 100 gadas plašo un ļoti daudzveidīgo programmu. Prieks jūs arī šeit visus redzēt, un prieks tiešām par kultūrkapitāla fondu programmu, kas jau vairākus gadus norisinās ar brīnišķīgi sasniedzot mērķi, ja to Latvijas valsts 100 gadas programmu papildinot ar ļoti brīnišķīgām iniciatīvām, kas tikai mūs pašas pārsteidz un vienmēr priecē. Šeit ir pāris atgādinājumi par to, ko varbūt komunikācijā paturēt prātā, bet kolēģi jau no citiem vārdiem vai no cita aspekta, jo pateic tas, ko es vispār jums kā projektu veidotājiem vai un projektu rakstītājiem gribu pateikt, vienkārši komunikāciju pašā saknē neaizmirstiet, mums ir bijuši dažādi pārpratumi arī tajā, ka projekts
ir izdomāts no projekta veidotāja puses, bet tā komunikācijas daļa nav paredzēta. Ne jau tā, ka viņi kaut kur ir sveši atvešināti, bet vienalga, vai tas ir jūsu cilvēku resursā, darba plānošanā un projekta norisē, tas vienkārši pašiem ir jāpatur prātā. Ja, protams, ir kaut kādas lietas un globēja kanāli, ko mēs varam, ko kopīgi darīsim un komunicēsim, bet projektiem pašiem ir jākomunicē. Un, protams, tas projekts būs tieši tik veiksmīgi izdevies, cik viņš tomēr plašu auditoriju sasniegs, uz sarunu rosinās, pārsteigs, ļaus viņiem izzināt jaunas lietas. Tā komunikācija ir atslēga, lai to Latvijas stāstu caur jebko, ko jūs izdomāsiet, pastāstītu, paturiet to lūdzu prātām. Jā, tad ir pāris lietas, kas mūsu mājaslapā ir pieejamas, kam es vēršu uzmanību gan tiem projektiem, ko jūs varbūt rakstīsiet, gan vispār jūs esat cilvēki, kas ir aktīvi šajā nozarē un strādājot arī pie visiem citiem daudzveidīgiem projektiem ir pieejamas vairākas vadlīnijas, kas ir, nu, es domāju, tā teikt, arī jaunu ēru, varbūt pasākumu veidošanā, pastiprinot to, ka padomājam, lai tas pasākums vai jūsu birojas ir vidēji draudzīgs, lai tā informācija un pasākums ir pieejams visplašākai auditorijai, tur ir pat pavisam praktiski ieteikumi par to, varbūt kādus fontus vai krāsas mājaslapā izmantot vai maketos, lai viņš ir tiešām salasāms cilvēkiem, kuri varbūt, nu, kuriem tas ir ierobežoti, tādas lietas, kas ir ļoti noderīgas, bet tas paplašina auditoriju un arī ir ļoti arī atbildīgi un vērtīgi tādas lietas ņemt vērā, tā ka paturēt to prātā, mājaslapas iesaisties sadaļā, visus šos ieteikumus arī jūs varat tā teikt izlasīt un sev uz datoriem pieglabāt. Tas, kas tā tālāk sekoja, kad projekts ir uzrakstīts, ko mēs ir izvērtējusi un jau sākās veiksmīga īstenošanas fāze, jūs ieguļoties Latvijas valsts simtgades programmā, respektīvi jūs kļūstat par vienu no notikumiem, un tas paģēt vairākas lietas, ko tā jau pašā sapnē neaizmirstiet, ka A komunikācijā jūs izmantojat Latvijas valsts simtgades piederības zīmi, ar viņai ir dažādas, tai ir dažādas versijas, viena skaista versija mums ir arī aiz muguras, kas ir Latvijas vārds, nosaukums, protams, tas ir simtnieks, kas ir ar integrētu bezgalības zīmi norādot uz to, ka Latvijas ceļš, tā teikt, tikai turpinās, un, protams, Latvijas valsts karogs, kas mums ir A ļoti skaists, B viens no sanākajiem Eiropā. Tās ļoti daudz lietas iedzieniski ir simtgades zīmē, piederības zīmē ietvērtas, to jūs arī, tā teikt, būsiet aicināti lietot un maketos un publicitātes materiālos un lietot arī atsauci tekstuāli par to, ka notikums ir tapis, Latvijas valsts simtgades programmas ietveros ar kultūrkapitāla fonda atbalstu. Tādas lietas, tā teikt, arī ir vērts paturēt prātā. Un, protams, digitālais kalendārs, kurā tos notikumus, visus jaunumus būsiet aicināti mums sūtīt un ievietot arī plaši, jo tas atvērtais ietvers ir arī pašā kalendāra, tā teikt, struktūrā. Šeit ir vien daži no piemēriem, ka kultūrkapitāla fonda jau, tā teikt, pienesumam Latvijas valsts simtgades programmai. Mērķprogramma norisinās jau vairākus gadus, tie ir vairāk vai te 200 projekti, kas ir īstenojušies šeit īsi pastāstot par to, kā cilvēki jau ir saredzējuši iespēju uztaisīt jēdzieniski jaudīgus un daudzstāvotņājums projektus brīvas vēstnieši. Varbūt esat dzirdējuši, bija tas ir Rīgas skateboard skolas projekts, kas nu jau ir, tā teikt, aktīvo fāzi beidzis un nesen Nacionālā bibliotekā bija arī viņa filmas prezentācija, kas tagad ir arī skatāma un arī LMTS traumē pieejama, bet tas bija skateboard skolas iniciatīva, ka viņi apceļoja Latviju, viņi kā skateboardisti uztaisīja brīnišķīgu fotosesiju, bet tam visam jēdzieniski bija klāt, ka katrā tajā vietējā vietā viņiem bija meistarklase, ka viņi vietējos cilvēkus aicināja kūkā un mācīja viņiem šo jauno un augošo sporta veidu, kas, starp citu, ir arī iekļauts nākamās Olimpisko spēļu programmā. Un arī Latvija ir talanti, kas ir ļoti ambiciozi, bet viņi mācīja citus cilvēkus, viņi arī paši ar skateboardu, tā teikt, izbraukāja visu Latviju, un mākslinieki apzīmēja skateboardu dēļus, radot mākslas darbus arī tādā formātā, ļoti jauniešiem izdevies projekts. Tas ir viens piemērs, otrs ir metāla opera Kurbuts, kas brīnišķīgi varbūt kāds bija, ja ne, tad arī, manuprāt, LMTS traumē projām var skatīties pirmā Latvijā metāla opera, ļoti, nu, brīnišķīgas atsauksmes sniedzis projekts par to, kā arī caur metāla opera to Latvijas stāstu no kaut kādām vēsturiskajām saknēm ņemot tās atziņas var parādīt ļoti mūsdienīgā veidā. Trešais, tas, kas šeit ir ekrānā jums redzams, ir lauku ceļotāji, arī kultūrkapitāla fonda atbalstīts projekts, kas bija jauni turismu maršruti. Par to, kā Latvijas valstiskums ir veidojies, ko jau Aija minēja, nebūt nevienā dienā, tie bija vairāki gadi, un tie reģionāli, tie notikumi arī simtgades programmā ir caur Latgali, Valku, Liepāja, ka tādi izšķiroši pagriezieni punkti ir bijuši visā Latvijā,
Tā nebūtu nav tikai Rīga un arī tad šie jaunie turismu maršruti, tādas valstiskuma veidošanas posmā nozīmīgas vietas ir apkopotas un pieejami principā 7 jauni turismu maršruti. Vēl viena jauna dimensija tam, kā mēs varam Latviju apceļot un izzināt. Tādi tie ir tikai piemēri, bet nu, tā teikt, lai ilustrētu to saturu, kas tālāk tad arī notiek. Jā, tas, tā teikt, lai jums, tā teikt, brīnišķīgi noformulējas projekti un tie arī realizējās, bet arī jums, kā, tā teikt, pieredzējuši un aktīvā auditorija, es gribu pateikt, ka simtgades ietvars ir atvērts pēc savas būtības, ka Latvijas valsts simtgades programmā var iekļaut arī vēl jūsu jau esošas noris, ko jūs plānojat vai vēltat vai veidot jaunas simtgadei, tās var likt kalendārā un attiecīgi mājaslapā pieteikt un tad lietot arī simtgades piedarības zīmi, ka tas ceļš, tas ietvērts ir atvērts un tā, tas ir uzstādījums tam, ka simtgad ir tāds brīdis šie pāris gadi, kad mēs vēsturi atstājam ļoti daudz lietas, ko mēs gribam un varam izdarīt. Respektīvi, arī jūsu citi notikumi, projekti, viņiem nav jābūt kaut kādā mistiskā veidā oficiāli atbalstītiem, ja viņi jums notiek un viņiem ir mērķi un uzdevums sasaistē ar Latvijas valsts simtgadi, viņi ir, tā teikt, aicināti simtgades zīmē norisināties un attiecīgi izmantot visus komunikācijas kanālus un platformas, ko es jau iepriekš minēju, kas arī kultūrkapitāla fondu projektiem, tā teikt, ir saistoši. Tā ka to arī izmantojiet, Latvijas valsts simtgades piedarības zīme tiešām projektiem, notikumiem un arī tostarp uzņēmējiem ir pieejama, tas viss ir pieejams bez maksas. Tad teikt, izmantosim šo laiku, lai vēsturē atstātu būtiskas pēdas par to, kā mūsu paudze Latvijas valsts simto dzimšanas dienu svinēja. Paldies! Ja ir kādi jautājumi, tad mēs droši vien tad beigu daļā. Paldies, Linda! Un viens komentārs, ko es jūtu, ka noteikti vajag vēl piebilst, ka daudzkārt tiktu teikts, ka ir jācenšas iesaistīt plašu mērķu auditoriju, bet tas plašu mērķu auditoriju nenozīmē patiešām, ka tas ir tikai ciparos lieli. Ja jums ir skaidrs, kas ir jums mērķu auditorija, tad arī jūsu pagasta vai jūsu novada iedzīvotāji ir tā plašuma mērākla, jo ja ir pasākums 200 cilvēkiem Rīgā, tas ir nemanāms, tas var būt arī nemanāms pasākums, bet ja ir pasākums 200 cilvēkiem kādā nelielā novadā, tad tas ir milzu pasākums. Un tādā nozīmē tas var būt ļoti, ļoti vērtīgs. Tātad vienmēr samērojat, nu, kādā veidā jūs uz to raugāties un kas ir tas jūsu galvenais mērķis. Tas nebija valsts kultūrkapitāla fonda atbalstīts projekts, bet es zinu, ka uz pāris gadiem kādā no Latvijas novadiem paši vietējie cilvēki nolēma atjaunot lauksaimniecības izstādes, kāds tās bija pagājušā gadsimta pirmajā pusē. Un tas patiešām bija tieši tā kā Linda teica, tas bija pārsteidzoši un uz sarunu rosinoši, jo visiem bija interesanti gan par to, kā tad ir kādreiz bijis, gan par to, ko tad šodien cilvēki dara. Un faktiski tāds brīnišķīgs piemērs Latvijas stāstīšanai. Tātad par to plašo publiku domājiet arī ņemot savu asu sistēmu, uz kurām jūs tad uzliksiet, cik svarīgi tas un cik visaptveroši tas ir. Paldies! Labdien visiem! Manas kolēģis jau pastāstīja par tām idejām un būtību, ko šajā mērprogrammas konkursā mēs sagaidām. Es stāstīšu tīri par administratīvām lietām, lai jūsu projekts pirmkārt kvalificētos izvērtēšanai, lai nebūtu kaut kādas kļūdas, kādēļ līdz vērtēšanai jūs vispār nenonākat, un kas būtu tās administratīvās lietas, kas jums ir jāņem vērā, lai projekta pieteikums tiktu sekmīgi sagatavots. Trīs galvenās lietas, kas ir ņemot vērā arī iepriekšējos konkursus, kas liekas, kas ir obligāti jāievēro, tad jums ir, tagad, kad jūs esat dzirdējuši par to, kādas jums varētu būt idejas un ko jūs varētu mēģināt darīt, tātad jūs rakstat projektu pieteikumu, un pirms tam jums noteikti ir jāizlasa projekta konkursa nolikums, un arī to pieteikumu jūs veidojat saskaņā ar to, kā nolikums ir veidots. Tad, kad jūs jau sākat strādāt pie pieteikuma, jums noteikti var gadīties, rodās jautājumi vai ir kādas neskaidrības, ko jūs nesaprotat.
mēs esam atvērti un sniedzam konsultācijas, bet mēs lūdzam, lai jūs to darat saulēcīgi. Ja projekta konkursa pēdējā diena ir 24. Novembris un 23. novembrī jūs atrapsieties, ka jums vēl ir vairākas neskaidrības, tas diemžēl būs vēlu. Jūs nepaspēsiet izlabot pati, ja mēs jums paspēsiet paskaidrot, kas jums vēl tur ir jāizlabo, jūs vienkārši to nepaspēsiet izlabot. Un trešā lieta, ko mēs arī nemitīgi uzsveram, ir, kad ir jāievēro konkursa termiņi. Jo pēc 2012. 24. novembrī neskatoties ne uz kādiem nepārvaramas varas apstākļiem, kas jums būs gadījušies, tas projekts, kurā jūs noteikti būsiet ieguldījuši lielu darbu, netiks pieņemts, viņš netiks reģistrēts. Un tas attiecās arī uz nosacījumu, ka paralēli papīra versijā ir jāiesniedz elektroniskā versija, un arī tas ir jāizdara līdz 2012. Jūs nevarat viņu sūtīt pēcpusdienā vai nākamās dienas rītā, vai kaut kad, kad jūs atcerēsieties, ka tas nav izdarīts. Tad mazliet detalizētāk par nolikumu. Nolikums ir pieejams mūsu fonda mājaslapā, kā arī mūsu birojā viņi var saņemt. Un nolikums ir sadalīts tā kā vairākās daļās. Pirmā daļa, kur ir aprakstīts, kādi ir konkursa mērķi un kādus projektus atbalsta, tas ir tas, par ko stāstīja gan Aija, gan Ilze, tur es vairāk neatkārtošos. Konkursa nolikumā ir arī punkts, kurā ir uzskaitīta, kāda veida projektus neatbalsta. Es aicinātu jums izlasīt arī šo punktu, un ja jums liekas, ka jūs, kā teikt, jūsu projekts kvalificējās tam, kas te ir norādījis, ko neatbalsta, nu nav nepieciešams lieki tērēt laiku un mēģināt viņu gatavot un iesniegt, jo komisija vērtējot tos projekts, viņiem ir jāturās pie nolikuma, viņi nevarēs taisīt izņēmu gadījumus. Un, piemēram, tās pāris lietas, ko neatbalsta, un es varbūt arī, lai nerastos tā kā tādu pārpratumu, kāpēc viņus tur iekļauts. Pirmkārt, neatbalsta to, kas jau ir atbalstījis kultūras ministrijas simtgades programmā, un tas ir iekļauts tādēļ, lai novērstu dublēšanos. Ja jums vienreiz jau nauda ir piešķirta, tātad viņi ir piešķirti visai aktivitātei, un otro reiz tā pašā lietai finansējumu pieprasīt nevar. Tas pats attiecās arī uz filmu projektiem, kas ir izturējuši konkursu Nacionālā kinocentrā. Ja tas projekts vienreiz ir atbalstīts, otrreiz viņš netiks no valsts budžeta finansēts. Tāpat netiks atbalstīts reklāmas un korporatīvās filmas. Un šajā mērķprogrammā netiek atbalstītas arī grāmatas un CD izdošana. Nu, tā skaitā arī audio grāmatas, jo Šī programma vairāk ir domāta kā svinīgu pasākumu programma, nevis kaut kādu monumentālu izdevumu programmu. Kultūra kapitāla fondā ir daudz citi konkursi, kurā var iesniegt gan CD, gan grāmatas. Tādēļ tas nav tā, ka mēs vispār tādām lietām nedodām naudu, bet konkrēti šajā mērķprogrammā šāda veida projekti netiks atbalstīti. Tāpat kā netiks atbalstītas tur piemiņas vietu veidošanas, kultūras pieminekļu remonta darbi, šī ir mērķprogramma, kurā mēs sagaidām pasākumus un idejas, kas godinās Latvijas valsts veidošanos un dos kaut kādu nākotnes dimensiju, bet nevis tādas lietas, kas ir jādara neatkarīgi no tā, vai Latvijai ir 97 gadi vai 101 gads. Kas ir būtiski, ko Aija, manuprāt, jau minēja, konkursā var pieteikties tikai juridiskas personas. Privāti, jūs kā privāta persona šos projektus realizēt nevarat, jo privāta persona var saņemt tikai stipendiju, attiecīgi privāta persona nevar augot nevienu citu personu, tādēļ nosacījums ir, ka ja jums ir ideja, jums ir jāatrod sadarbības partneris, kas ir Latvijā reģistrēta juridiska persona, un ar šo sadarbības partneri kopā, tad jūs veidojat šo projektu pieteikumu.
Un trešais ir jau, ko es minēju, projektu iesniegšanas termiņš 24. novembris 2012. Mums ir tanī brīdī jābūt iesniegtam papīra formā un identiski elektroniski PDF formātā saņemtam projektu pieteikumam. Tad tālāk nolikums arī atrunā no tā, kā, no kā sastāv šis projekta pieteikums. Projekta pieteikumā pirmkārt ir veidlapa anketa, kas atrodas projekta pieteikuma projekta nolikuma, mērprogrammas nolikuma pielikumā. Jums ir jāaizpilda šī anketa. Tur ir arī norādīts, cik kad projekta aprakstam ir jābūt uz vienas lapas. Un tas ir tādēļ, ka tie projekta pieteikumi kopā ir konkursā virs 300. Jā, virs 300. Attiecīgi katram ekspertam viņi visi ir jāizlasa, un lai viņš to varētu kvalitīvi izdarīt, mēs lūdzam arī jūs kvalitīvi formulēt, kas ir tā jūsu pieteikuma esence. Tad ir tāme, kas arī ir izstrādāta veidlapa, kuru jums ir jāizpilda. Ja jums jau projekts ir atbalstīts iepriekšējā gadā mērprogrammas konkursā, jums noteikti ir jāiesniedz atskaiti par paveikto, un tāpat nolikumā ir atrunātas vairāki īpašie nosacījumi, kas attiecās vai nu uz konkrētu nozari, piemēram, ja tā ir teātra izrāde, tad ir īpaši nosacījumi, ja tas ir koncerts, ir īpaši nosacījumi, ja tā ir filma, tad arī ir īpaši nosacījumi, tad to mēs lūdzam atkal jūs iepazīties, un ja jums kvalificējās projekts šiem nosacījumiem, tad ievērot nolikuma prasības. Attiecībā vēl uz to, ka nolikumā, to jau Vils arī minēja, ir minēts, ka jums ir jāiesniedz arī CV, arī šis CV ir uz nevairākā viena lapa. Tad par to, kā notiks projektu vērtēšana. Vērtēšana notiek tā kā divās kārtās. Vispirms katrs projekts tiek vērtēts pēc administratīviem kritērijiem, un ja kāds no šiem administratīviem kritērijiem neizpildās, tad attiecīgi projekts pēc būtības netiek vērtēts. Tātad vai viņš ir iesniegts termiņā, jā vai nē, vai projekts nav realizēts, jo mērprogramma ir atvērta projektiem, kas notiek no nākamā gada laika posmā līdz 31. decembrim, respektīvi jūs nevarat konkursā startēt ar pasākumu, kas ir norisinājies, piemēram, šogad oktobrī, un prasīt, lai jums kompensē radušos izdevumus. Tātad vai tā organizācija, kas ir projekta pieteicējis, ir nokārtojis līdzinējās saistības ar Valsts kultūra kapitāla fondu, vai projekta pieteikumā ir ietverti visi dokumenti, ko nolikums paredz, un vai projekts nav saistīts ar politisko partiju aktivitātēm. Tie ir administratīvie kritēriji. Tad, ja jūsu projekts iztura šos te administratīvos kritērijus, viņš tiek iereģistrēts un nodots vērtēšanā, un tālāk jau tiek vērtēts pēc projekta kvalitīviem kritērijiem. Un kritēriji visi ir minēti nolikumā, tas izvilku tādu tā kā esenci, no tie kritēriji ir vairāk, bet nu, kas ir tā kā tas būtiskākais. Tātad pirmkārt, kas tiek vērtēts, tā ir jūsu projekta pieteikuma idejas atbilstība konkursa mērķim, tas ir tas, par ko Aija un Ilze stāstīja. Tātad cik unikāla ir šī ideja, jo nu, ar to ir jārēķinās, ka šie projekti tiks salīdzināti savā starpā, jo tas pieprasījums vienmēr vismaz 5 reizes pārsniedz to, ko var sadalīt. Tā kā idejas unikalitāte, tad tiek vērtēts projekta rezultāts, kāda ir vispār nepieciešamība, ko tādu darīt, vai projektā ir skaidri aprakstīta realizācijas gaita, un vai ekspertiem ir pārliecība, ka jūs saprotat, kā tas projekts noritēs, tiek vērtēti, kas ir projektā iesaistītie īstenotāji, un tiek vērtēti, kas, kā teikt, ir šī mērķa auditorija un ieguvēja no šī projekta. Tad viens no kvalitīviem kritērijiem ir arī pieteikuma kvalitāte, vai tur ir visi nepieciešamie
dokumenti tādā kvalitātē, lai varētu uzskatīt, ka viņi sniedz pietiekamu informāciju. Un tāmas precizitāte un pamatojums, arī tam mēs aicinām pievērst uzmanību. Vēlreiz, tad, kad jūs to tāmi pabeiguši, varbūt palūdzat kādam cilvēkam no malas, lai viņš izietē tāmai cauri un vēlreiz pārskaita, vai tie skaitļi visi gala rezultātā saiet, veido to summu, kas jums parādās ailītes beigās. Jā, un tas arī, jā, jo vienlapā jums ir jānorāda pieprasītais finansējums un aicinām vēlreiz pārbaudīt, vai tur tas skaitlis, kas jums ir tāmē kā pieprasītais finansējums, vai viņš sakrīt ar to skaitu, kas ir vienlapā kā pieprasītais finansējums. Tātad, kas parasti arī ir aktuāli, kas tad tos projektus vērtē? Projektus vērtē mērprogrammas ekspertu komisija, kuru veido kopā 14 cilvēki. Pieci pārstāvi ir kultūras ministrijas deleģēti pārstāvi, kas pārstāv simtgades biroju. Tad ir pa vienam pārstāvim no katras kultūra kapitāla fonda nozares ekspertu komisijas. Un viens kultūra kapitāla fonda padomes deleģēts pārstāvs ir šajā komisijā. Respektīvi, visi šie 14 eksperti būs izlasījuši un izvērtējuši visus pieteikumus. Viņi tur netiek nekā dalīti pa kaut kādām grupām, ka viens lasa pirmos 10 un otrs otros 10 šie eksperti. Tādēļ arī ir tas nosacījums, ka mēs lūdzam iesniegt pieteikumu elektroniski, lai mēs atvieglotu šo izlasīšanas kārtību, tātad visi šie 14 cilvēki izlasīs pilnīgi visus pieteikumus, kas būs nodot vērtēšanai, un katrs no viņiem sniegs savu vērtējumu, un tad viņi sanāks kopīgā sēdē, kur viņi diskutēs un mēģinās atrast to konsensusu, lai izlēmtu, kā sadalīt mērprogrammā pieejamo finansējumu, jo tas pieprasījums stipri pārsniegts to, kādas būs viņa iespējas. Un tad, kad ekspertu komisija ir savu darbu paveikusi, tad ar pamatojumu, kur viņi ir atzīmējuši, kuriem projektiem viņi rekomendē piešķirt finansējumu un kādi ir iemesli, kādam viņi nerekomendē piešķirt finansējumu, šis lēmums nonāk Kultūra kapitāla fonda padomē, kurā savukārt ir 13 pārstāvi, kas pieņem tad gala lēmumu par šīs mērprogrammas pieejamā finansējuma sadalījumu. Šobrīd nav vēl tā kā valsts nav apstiprināts valsts budžets un attiecīgi nav apstiprināts arī kultūra kapitāla fonda budžets. Nav precīzi zināms, cik mērprogrammas konkursā tiks sadalīts, bet ir lēmums, ka šis sadalāmais finansējums būs ne mazāks kā 500 000. Pagājušā gada konkursā tika sadalīti 560 000, un es pieļauju, ka šogad visdrīzāk būs līdzīgi. Bet tas, kas ir jāņem vērā, ka vidējais finansējums, kas tiek piešķirts vienam projektam, ir apmēram 7 500. Lielākais piešķīrums šajā mērprogrammā ir bijis 30 000, un tas ir lielām starptautiskam projektam. Tā kā veidojot šī projekta pieteikumu, jums ir jāapzinās, ka tā konkurence ir pietiekami liela, un jūs nevarat cerēt, ka jūs šeit saņemsiet 100 000–200 000, ka šis projekts var norisināties tādās summās tikai pa kultūra kapitāla fonda atbalstu. Tā kā nolikumā nav rakstīts, kad ir projektam nepieciešams līdzfinansējums, bet pēc pieredzes spriežot, tas noteikti jums kalpos kā plus, ja jums viņš būs, kā arī, ja jums ir dārgs projekts, tad ir ļoti būtiski tajā projekta projekta pieteikumā, lai būtu pilnīga skaidrība, kur jūs ņemsiet to naudu, kas jums ir nepieciešama vēl bez kultūra kapitāla fonda, vai jums ir skaidra vīzija, kā jūs īstenosiet projektu, ja jums prasīja to, pieņemsim 100 000 vietā, iedos 50 000, vai tas vispār ir iespējams. Tādēļ nu, tās izmaksas mēs iesakām veidot
pēc iespējas optimāls un rēķinoties ar to, ka jūs nebūsiet šīs programmas vienīgais uzvarētājs. Un konkursa rezultāti būs zināmi pēc 25. janvāra. Attiecīgi tad arī, ja jūs būsiet starp laimīgajiem, kas tiks finansēti, tad tiks slēgts līgums un tad arī jums būs pieejams šis finansējums. Tā kā arī, ja jums ir, pieņemsim, aktivitātes, kas jau uzsākās 1. janvārī, jums ir jārēķinās ar to, ka viņas var būt, bet uz to brīdi jums nebūs pieejams finansējums, tā kā jums ir jābūt kaut kādam līdzfinansējumam vai pašu finansējumam, pa kādiem līdzekļiem jūs viņus nosedzat, ja tas notiek pirms šiem te rezultātiem. Nu jā, te es vienkārši iekupēju bildīt no mūsu mājas lapas, kurā ir gan pieejams nolikums, gan arī informācija, kā sazināties ar mērķprogrammas kuratori. Un nu tā īsā būtiskā informācija, kas saistās. Nē, nu jā, tas ir tas, ko es tā kā mēģināju teikt, ka pirms rezultātu paziņošanas jums ir jārēķinās, ka jums visas izmaksas ir jāveic par kaut kādiem citiem līdzekļiem, un tā nevar būt kultūra kapitāla fonda nauda. Jūs pēc tam arī veidojot atskaiti nevarēsiet tā kā kompensēt šos te izdevumus, kas jums ir radušies līdz rezultātu paziņošanas brīdim. Jūs, ja jums ir cits finansējums, jūs šīs aktivitātes varat finansēt, bet jūs nevarat veidot parādus, rēķinoties, ka jums finansējums tiks piešķirts, un tad jūs viņus seksiet. Nu, tā, tad tas no manas puses būtu viss. Paldies! Jā, sirsnīgi paldies kolēģiem. Vai ir kādi jautājumi publiski, kas vēlas izskanēt, uzdot, vai tad pēc tam mēs varam uzkavēties šeit, un jūs varat kādai no mums pienākt un uzdot tādus jautājumus. Ir kāds jautājums? Tad paldies par uzmanību, lai jums veicas ar projektu rakstīšanu, un tā kā novembris ir Latvijas valsts jubilē, tad arī priecīgus svētkus. Paldies!